Šis ir pieci. PTLV mums ir tāda rubrika Mīļais pieti, kuram mēs runājam arī par dažādām jauniešu un problēmām, savstarpējām attiecībām. Un viena no pēdējām tēmām, par kurām mēs runājām, bija mobings. Vai tāds pastāv arī opervidē? Man tagad būtu jāsaka, ka nē, mums viss ir ļoti fantastiski. Nē, bet mēs negribam, lai mēs esam pret netaisnību šeit. Bet, ne? Protams, ka pastāv, jā. Protams. Arī to es pārdzīvojis kaut kādas tādas lietas, varbūt karjeras sākumā vai kaut kā tā. Nē, mums ir tāds sajūta īstenībā visu laiku ir brīžiem, kad tu nedrīkst teikt kaut ko, ko tu gribi teikt, jo tu pateiksi, tev var neiedot lomu, teiksim, tas ir, tā vienkārši ir. Ja tu pateiksi kaut ko visu, tu esi slikts, tu man nepatīc kādu diriģē vai kādu lietu režiju vai kaut ko, tad mēs paņemsim citu, kurš mums tā neteiks. Ir dažādas problēmas šeit, tad tāpat ir tas viss ir ļoti opera māksla, vispār ir tāda diezgan subjektīva māksla. Viens saka, tas ir vienkārši fantastiski, otram, man liekas, tas ir pilnīgi sūds. Bet ir jau dažādi cilvēki, kad viņam patīk pilnīgi atšķirīgas lietas. Tur jau tā nelaika, tas nav. Aiziet snopis un saka, nē, tā izrāda bija garām, un es aizēju, man liekas, ārprāts, es tur redzu vispār kaut ko citu, ko viņš tur ir saskatījis, varbūt. Jā, tas sportā ir vienkāršāk, tur noskrien, jā. Ir 9 sekundes vai 9,3 un skaidrs. Tas šeit mākslā ir, viens saka fantastiski, super, un es piemēram saku, vispār nesaprotu, kas tur ir fantastiski, vispār neko neredz, pilnīgi neko neredz fantastiski. Tas ir grūti, teiksim. Ar to ir visgrūtāk cīnīties pašam ar sevi, kad tev ir kā jāredz, ka cilvēks tur, piemēram, ir ļoti labs, jā, un viņš ir varbūt nedzied vai ļoti slikts, bet dzied. Tas ir grūti. Tu klausies 5LV.